Čau, sporta draugi, šeit Mārcis no pulsmetrs.lv un šis būs video par Garmin Instinct plusiem un mīnusiem. Pirmā lieta par Garmin Instinct ir dizains. Proti, Garmin Instinct ir tāda militāra paskata pulkstenis ar vienkārši ekrānu, kas nav krāsains, nav skārienjūtīgs. Ir šeit otrā pusē optiskais pulsamērītājs, un tas piemērs visdažādākajās krāsās. Protams, populārākās ir melna vai tumši pelēka, ko mēs arī cenšamies šīs krāsas turēt uz vietas veikalā, bet ir pieejams arī jautrākas krāsas, šāda oranža un vēl arī citas. Viena lieta, ar ko šis Garmin Instinct modelis atšķirās no citiem, ir izturība. Proti, tam ir militārā standarta izturība, to var sist, mēs zemē, mēģināt noslīcināt un dažādi citādi pamocīt. Mēs esam viņu paspiedzinājuši tieši šo oranžo diezgan daudz. Mēs viņu nometām no skatu toriņa un gāvām tam nokrist no mašīnas jumta kaut kur pie 50-60 km stundā. Un, lai arī tas atstās pret asfaltu, nekāda vaina tam nav, tas joprojām strādā. Ir šeit apvalkā nobrāzumi. Tas ir no kritiem no mašīnas jumta, tas ciet visvairāk. Ir bišķiņ noskrambusi krāsa, bet izskatās savādāk tāda vaina. Es šitien augšā ir bišķiņ noskrambusi, bet strādās. Bet tas strādā, sasist mums pagaidām neizdevās. Un arī nevajag mēģināt viņu sasist, ļoti foršs modelis, kāpēc lai kāds gribētu viņu sasist. Bet tātad, ja tev ir darbs vai hobija, kur pulkstenis varētu saņemt triecienus, jā, tad iespējams, tieši šis modelis varētu būt priekšteikts. Super! Lieliski! Ok, bet parunāsim par tā funkcijām. Garmin Instinct ir pilnvērtīgi GPS pulkstenis dažādiem sportveidiem, skriešanai, velo, peldēšanai. Tas mēra ikdienas aktivitātes, skaita soļu, skaidīs arī miegu, ja atstāsim pa nakti uz rokas. Tas rādīs telefona paziņojumus, kā īsts vietpulkstenis. Un tam ir diezgan laba baterija ikdienas režīmā, tas izturēs apmēram līdz divām nedēļām ar GPS pēc specifikācijas 16 stundas, un tam ir arī ultra track režīms līdz 40 stundām. Garmin Instinct ir divas versijas, standarta versija un tactical versija, un tactical versijai būs vairāk funkciju, kas paredzētas militārām vajadzībām. Pieņemsim, mums ir režīms, kad mēs varam redzēt ekrānu ar Night Vision brillēm, un vairāk par šo tactical versiju mums ir bloga raksts, zem šī video vai virs šī video ir links, dodies un izlasi to. Mazliet vairāk tieši par sporta funkcijām, lai mēs saprastu, vai šis pulkstenis ir atbilstošs tavām sportiskajām vajadzībām. Tātad tam ir GPS, tas mēra pulsu no rokas, var pievienot arī pulsu jostu labākai precizitātei. Kas attiecās uz pulsu precizitāti, es lietoju pulsu jostu vienmēr katrā treniņā. Viņam ir pulsmērītājs no rokas personīgi, un krūtiņiem ir uzticēties. Man vieglāk ir uzlikt jostu, un tad es zinu, ka man pulsu rēda pareizi. Un es izpildīšu savu treniņu kā vajag. Bet tu vari mēģināt arī iztikt ar pulsmērītāju no rokas. Tā. Ikdienā viņi ir diezgan precīzi. Pēc sportiņa, nu tā, nepārāk. Labi, jātabina. Vēl divi kilīši ar Garmin Instinct. Poršie. Man patīk, ka pulkstenim ir barometriskais altimetrs. Tas nozīmē, ja tu esi stirnubuks, un tu skrien trailerunus, vai tu brauc ar riteni kalnos, tam būs adekvātāka augstuma līkni. Tu labāk varēsi redzēt, cik augstuma metrus tu esi sakrājis treniņā. Kā arī šeit ir sporta veidi kalnu slēpošana un snowboards, un teiksim, snovojot, mēs varēsim izšķirt atsevišķus nobraucienus, redzēt datus par katru nobraucienu, redzēt kopā, cik reizes mums ir izdevies nošļūkt no kalniņa, ušļūkt apakaļ ar pacēlāju, un tas ir ļoti plaši. Pulkstenis, protams, ir ūdens izturīgs līdz 100 metriem, un tam ir arī peldēšanas funkcija, gan peldēšana basēnā, gan atklātos ūdeņos. Basēnā tas mācēs saskaitīt nopeldēto basēņu skaitu, un mēs pasakam pulkstenim, cik garš ir basēns, tas saskaitīs tātad kopējo distanci. Bet pulsu ūdenī mēs neredzēsim, jo optiskais pulsmērītājs ūdenī nestrādā,
Un šis pulkstins arī nav savienojams ar speciāli piemērotām pulsi jostām, kas ir paredzētas peldēšanai. Velobraukšanā mēs varam Garmin Instinct savienot ar kadences sensoru un ātruma sensoru, ja mums ir tāda vajadzība, kadences sensors mēra pedāļu apgriezienus, ātruma sensors ātrāk reaģēs par GPS, rādot ātrumu, bet ja tu esi nopietns velobraucējs, šo tev neizdosies savienot ar jaudas sensoriem vai direct drive trenižieriem, tādiem kā TAX vai Wahoo. Arī ja tu esi triatlonists, šeit nav triatlons, mums neizdosies vienā sesijā ielikt vairākus sporta veidus un, protams, arī peldēšanā mēs nevarēsim šo izmērīt pulsu. Šim pulkstenam ir arī navigācijas funkcija, kas nozīmē, mēs varam redzēt GPS koordinātus, mēs varam ielādēt iepriekš sagatavotu GPX maršrutu, mēs varam pirms došanās sportot uzzīmēt savu vēlamo maršrutu Garmin lapā, nosūtīt to uz pulksteni, bet šeit nebūs krāsainas kartes, tā būs tikai līnija, pret kuru mēs attiecinām sevi, lai nokļūtu galamērķī. Un tas nav sarežģīti, bet, protams, ja ir karta, tad ir vairāk konteksta, tad ir mazliet vieglāk. Šajā modelī nav dažādu ikdienas fīču, kā piemēram Garmin Pay, kas ļauj maksāt veikalā ar pulksteni. Šeit nav ielādējama mūzika, šeit nav fancy smukas touchscreens spīdīgs. Bet ja tu uzskati, ka tas viss nav vajadzīgs, ka tev ir vajadzīgs kārtīgs izturīgs GPS pulkstenis, iespējams, ka tieši šis ir priekš tevis. Ja šis video tev ir palīdzējis saprast, ka Garmin Instinct ir priekš tevis, pasūti pie mums, links ir zemāk, mēs tev atsūtīsim arī video, kā to sāk lietot, mēs atsūtīsim arī video tips un triks par dažādām lietām, ko cilvēki izmanto šīs ierīces nemaz nezin, ka viņam ir tādas funkcijas, kuras varētu izmantot. Un, protams, Pulsmetrs LV ir arī autorizēts Garmin tirgotājs, tā kā, ja kaut kādas garantijas lietas vai kas tad, ar mums tev nebūs nekāda problēma. Paldies, ka tu skatījies šo video. Spied īkšķītis, spied subscribe mūsu YouTube kanālam un tiekamies, kad varēsim tikties. Un šis ir mans Garmin Caponiņš.